Re, viss ēters ir te! Bet daudzām ģimenēm šajā laikā jādomā ne tikai par to, vai sagādāts visvajadzīgais, bet kā to sagādāt un kā nodrošināt nepieciešamo mācību gadam. Palīdzība nepieciešama arī Ukrainas kara bēgļu skolēniem. Par to Madara Līcīte. Burtnīcas, flamasteri un gošas krāsas iespējams vēl ir lētākais no tā, kas ir jānopērk gatavojot skolēnu skolai. Lielākā daļa vecāku rēķinās, ka palaist bērnu skolā izmaksā dārgi. Taču vēl lielākas grūtības ir Ukrainas kara bēgļu bērniem, kuriem karš atņēmis bērnību un iespēju skolu apmeklēt savā dzimtenē. Dodoties bēgļu gaitās, ģimenes ir paņēmuši tikai pašas pirmās nepieciešamības lietas, un, protams, kad skolai lietas nav paņemtas līdzi. Tāpat arī lielais brālis vai māsa nevar atdot savu iepriekšējo somu bērniem, jo tā ir palikusi vienkārši Ukrainā. Līdz ar ko šis tuvojošais rudens ir ļoti liels izaicinājums laiks. Ik viens, kurš vēlas palīdzēt, var doties uz kādu no veikaliem Akropoli, kur novietotas divas lielas ziedojumu kastes. Tajās tiek gaidīt gan ziedojumi no mājās esošajiem krājumiem, arī lietoti, gan tikko iegādāti. Ziedot skolas gaitu sākumam var arī portālā Ziedot LV. Ņemot vērā, ka rudens tuvojās un mums ir diezgan liels izaicinājums ar šīm energo cenām un pārtikas cenām, tad mēs jau saņemam signālus, ka skolas lietas ir tādas, kuras ģimenēm ir pagrūti sagādājamas. Līdz ar ko Latvijas ģimenēm arī šīs te darba burtnītes, kancelēs, priekšmeti, arī maiņas apava. Tā ir ļoti svarīga lieta, jo skolās ir bērniem ir gan sporti, gan maiņas, un tās ir lietas, kas trūkst. Ik viens ziedotājs tika aicināts paskatīties arī savās mājās, kas ir liekas, netiek valkāts, vai bērni ir izauguši, kas vienmēr kādam var noderēt. Madara Līcīte, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.